13. sesijā. Un no šī delegāta skaita ir daudzi, kuri ir miruši. Bet, lai mēs varētu oficiāli izsvītrot kādu no sarakstiem, tad ir, tam ir vajadzīgs oficiāls apstiprinājums. Tas ir liels darbs, visu to savāk. Tālāk, pat 5 gadu laikā paspēja nomainīt adreses, telefonu numuru un e-pasta adreses. Un tas ir liels darbs. Tagad apzināt, ir daļa delegātu, kuri vienkārši ir pazuduši. Mēs nezinām, kuru daļu atrast. Tālāk arī ir problēma, ka nav vēlēšanu rezultāti. Mēs varētu pat izsludināt meklēšanu. Mēs varētu tagad izsludināt pilsoņu kongresu vēlēšanu rezultātu meklēšanu. Jo, ja mums nav vēlēšanu rezultāti saglabājušies, tad mēs arī nav iespējams apstiprināt mandātus tiem, kas ir no mandātiem atteikušies vai kuri ir miruši. Tā kā būtībā ir liels darbs jāveic, lai iespējams atjaunot to kongresa lēmspēju 13. Sesijas stāvoklī. Ir daži, kas ir ierosinājuši, aicināt uz pilsoņu kongresa sesiju visus, un neskaitīt, kuram ir anulēts, kuram nav. To Andris Pauls Pāvils ieteica. Tā ka tas ir jautājums, kas ir jārisina. Un mēs, ja mēs pieņemam kādu rezolūciju, tad mēs varam tikai pieņemt pilsoņu kongresa delegātu un atbalstītāju sanāksmes vārdā, kura nav balstiesīga, un šādam dokumentam arī būtībā nav juridisks spēks. Bet tas var paust mūsu attieksmi. Paldies. Viņš bija mazliet ātrāk, viņš arī steidzās uz mani.